Re, viss ēters ir te. Tev ir sirds, tev ir dvēsele. Tā sauc jauno un sirsnīgo dziesmu, ko tuvojoties Ziemassvētkiem radījusi studija Tev un man, kopā ar ģitaristu Ēriku Kupenieku. Vienkāršās lietas uzrunā. Tu uzsver viņa paša laikā, kad visi gaidām gaismu un iespēju būt kopā. Šorīt esam kopā tieši saistē. Sarunāsimies ar mūzikas pedagoģi Igetu Ozoliņu un ģitaristu Ēriku Kupenieku. Labrīt! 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 Redzam, jā. It kā vienkārši skaista dziesma, bet tāds pamatīgs iesaistīt to pulks apakšā. Gan video veidotāji, autori atgādināšu, ka tad teksts ir no Igo mūzika, no Ainara Virgas, kā ar visa tev un man saima dziedātāji. Igeti, kā tur īsti ir? Kādam tas bija jādiriģē? Jūs te tā visu darījāt? Jā, labrīt, vēlreiz. Tiešām, nu, tie vārdi ir īstajā brīdī un īstajā laikā. Jāpārlaiž pārbēdus, jāsāk smaidīt un jāsaskata labais visā šajā situācijā, bet šī dziesma patiesībā ir radīta jau diezgan sen, tad, kad Igo bija klubiņš, kurā es aktīvi darbojos, patiesībā esmu tā kluba aizsācēja, UDP, un tajā laikā šī dziesma ir uzrakstīta Liepājas bērniem, tieši šie mūziķu bērni, un kopš tā laika šī dziesma ir mūsu studijas tev un man repertuārā, un šajā laikā, kad ir, nu, dažādi ierobežojumi un visādas lietas, kas šķietam traucē, tomēr tās uzrunā tādi vienkārši sirsnīgi vārdi. Un tāpēc nolēmām, ka tas ir vajadzīgs parādīt plašāk. Galvenais pašiem sev tas ir vajadzīgs. Nu, plašāk ar publikai. Ērik, arī piedalies šīs dziesmas ierakstā ar pavadījumu arī tā kā tev un man viens no audzēkņiem varbūt? Vai kāda audzēkņa pārstāvis likumiskais sanāk, kā tas ir, Ērik? Nē, es tur pavadījumu sarakstīju pats visu. Iznījumā bija divas versijas. Viena versija sadaisīja bišķi astrāku, bet tad Igeta teica, ka viņai jūtot, ka tur vajagot baigot sirsnību un tādu pilnīgu brīvu ģitāru slidojumu. Tāpēc arī mēs sastājām tikai ģitāriņu. Un jā, es arī piedalījos, es arī rakstīju pats visus tos bērnus. Un tas izmēr bija baigais piedzīvojums. Tas bija kaut kas fantastisks. Tas bija tā kā armijā. Tur bija, katram bija dotas 10 minūtes, un gust tiešām tās bija 10 minūtes katram bērnam. Un galvenais, ka tā lieta bija arī iesaistīt arī vecāki, kuri veda tos bērnus uz to ierakstu vietu, un arī vecāki nekavēja. Un tur bija reāli režīms, tas ir abrīnojami vispār. Abrīnojami, ko Igeta vispār var dabūt gatavu. Nu, ko, disciplīna ir pusi no panākumiem. Paklausīsimies dziesmu. Brīnišķīgi un sirsnīgi, bet mums Igetai ļoti tāds svarīgs jautājums. Kā tad to radošumu apvienot ar tik stingru disciplīnu? Šis laiks tiešām dod vēl vairāk jauna radošuma, bez tās savādāk nevar iztikt. Jāmeklē jaunas iespējas, tās dod tehnoloģijas, bez tam ar katru cilvēku sanāk strādāt tagad individuāli. Un tas ir tas, kas reizēm pazūd, kad ir tās grupas nodarbības. Tagad es tiešām veltu uzmanību ikvienam, un es sajūtu arī tā gan vecāku klātbūtni, gan nu, tā bērna paša ļoti, ļoti lielu tādu prieku par to, ka var arī šajā laikā darboties, jo nu, šķietam, kā jau es teicu, nu viss ir cietni kā nav, bet tā nav. Viss iespējas ir vaļā. Viss iespējas vaļā. Vaļā radot. Svarīgākais ir tās izmantot. Igeti, jūs novēlējums mūsu skatītājiem svētkos? Palikt noteikti palikt mājās. Jo mēs visi gribam nākošajā gadā būt atkal kopā koncertos sadzīvē, viens otru satiktu, samīļot.
Tāpēc esiet mājās un baudiet viens otru klātbūtni. Ja jums pietrūks kādi ķekatnieki mājās, apģērbiet visus krēslus par ķekatniekiem, uzlieciet kažokus, salieciet visas, visādus džemperus virsū. Pilna māja būs ar ciemiņiem. Kam vajag dāmas garās plētās, var sakārt uz pakaramajiem. Un tad liksies, ka visi virpuļo vienā balazdejā. Brīnišķīgi. Ērika, arī no savas puses varbūt kāds vēlējums gan sev, gan apkārtējiem. Saka, jau jāsāk ar sevi un pēc tam to var arī uz apkārtējiem attiecināt. Nu jā, es ļoti ceru, ka šis laiks cilvēkos, kuri ir radoši un kuri spēj kaut ko radīt, ka tas būs baigi labs stimuls īstenībā. Un tas būs labs nu tāds, tāds sevis sameklēšanas un daudz labu jaunu iespēju arī sameklēšanas laiks. Un tad jau atkal skatāmies, nākošajā gadā droši vien būs ļoti daudz jaunas dziesmas, jauni darbi, jaunas gleznas, un ko tik vēl katrs tam nu, muziķiem nav sācis darīt, jēziņ. Katram ir izrādās vēl miljonas talants. Nu jā, tos noteikti, ir novēl, un jā. Būs. Un jābūt noteikti. Ļoti daudz paskatījumu. Paldies par vēlējumu, Ērikam arī vairam vēl pameklēt to pēc 432 Hz, varbūt vēl kaut kādas citas frekvences. Vēl kaut kāda noteikti arī varētu būt vēl jauni meklējumi un atradumi. Un Igat, liels paldies arī par atgādinājumu par to, ka maskoties mēs varam tiešām paši atliek tikai tajā drēbiskāpī dziļāk palūkoties. Visāds brīnums tur varētu esi droši. Paldies par sarunu, gaišas jums svētkas. Paldies. Gaišas jums arī veselību. Paldies. Paldies, Igat Ozoliņu un Ērika Supanieks. Tātad studija Tev un man un jaunā dziesma Tev ir sirds, Tev ir dvēsele.